Mēs kopā ar Kasparu un kopā ar bērniem galvenokārt uzrakstījām dziesmu par to, ko bērni gribētu darīt kopā ar saviem vecākiem brīvajā laikā. Un te nu viņi ir. Kam būtu, ja varētu dāvināt divu skrēju riteni, kas lido, un lielāko vāzi pasaulē, kur pļāvu var ielikt pārītu? Kā būtu ar gumiju lēcienu un atrast mammai Ferrari, lai dzirdētu lauvas rēcienu ar ģimeni braucot safari? Es gribētu aizbraukt uz Marsu, peldēties okeānā un izstaigāt džungļu takas. Man neaprīk skatīties filmas ar saldā popkorna paku, un pat ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus. Oh, ja esi man blakus.